Re, viss ēters ir te! Skaidrāk sākot iezīmēties nākamās valdības aprasēm, pie aktīvu darbu ķeras arī Saeima. Ārkārtas sēdē parlaments šodien balsos par Saeimas komisijas sastāvu, un jau šodien arī varētu tikt sasauktas pirmās komisijas sēdes. Kā darbam komisijās gatavojas valdības koalīcijā neiekļuvušie, bet līdz šim lielāko vēlētāju atbalstu savā vēsturē saņēmušie progresīvie. Pārunāsim to ar vienu no partijas līderiem, deputātu Kasparu Briškenu. Labrīt! Labrīt. Jūsu prioritātes komisija izvēlē, varbūt ar to mēs arī tiešām varam iesākt, ņemot vērā, ka šodien tas balsojums ir paredzēts par visu, jāatgādina, komplektu kopumā, nevis par kādām atsevišķām komisijām. Uz ko jūs esat skatījušies kā uz savām galvenajām izvēlēm ar kādu argumentu pamatātām? Jā, nu pirmkārt, ir liels prieks, ka ledus parlamentāri sakustējies. Mēs beidzot esam izkustējušies no šī paralīzes punkta, ka 100 deputāti, no kuriem 75 ir no jauna ievēlēti, nu faktiski nevar pilnvērtīgi veikt savas funkcijas, dēļ lēmumu varbūt nogaidīt līdz koalīcijas veidošanās beigām attiecīgi šīs 5 Saeimas funkcijas, kas ir gan likumdošanas process, gan valsts budžets, gan ministru kabineta uzraudzība, ārpolitiskā darbība, valsts amatpersonu iecelšana. Protams, ka parlaments novembra mēnesī nav varējis pilnvērtīgi šīs funkcijas veikt. Un tāpēc mums ir sakrājies liels tāds darbu bagāžas apjoms. Tie ir 70, vismaz 70 likuma projekti, ko 14. Saeima manto no 13. Saeimas dažādos lasījumos, dažādās stadijās. Mums, protams, ir valsts budžets. Ir jau šobrīd skaidrs, ka valsts nākamo gadu uzsāks ar tehnisko budžetu, kas, protams, rada problēmas gan pašvaldībām, gan, piemēram, Ukrainas bēgļiem, kam nav pārliecības, ka šīs atbalsta programmas tiks tālāk finansētas. Un līdz ar to šādā kontekstā, protams, arī mēs kā progresīviem skatām savas prioritātes komisiju darbā. Protams, mums ir iespēja ar mūsu 10 deputātiem nosekt visas komisijas, visas likumdošanas, tā saucamās nelikumdošanas komisijas, un atsevišķās komisijās arī vērtējot, teiksim, mūsu cilvēku zināšanas, mēs vēlamies šodien arī pretendēt uz vadošiem amatiem. Teiksim, viens piemērs ir Eiropas lietu komisija, kur mūsuprāt, nu, mums ir izcils kandidāts šādas komisijas vadītājiem. Profesors Andris Sprūts, ilgus gadus vadījis Eiropas lietu fakultāti Rīgas Stradiņu universitātē. Mēs skatāmies arī uz publisko izdevumu un revīzijas komisija, kur mums ir spēcīgs kandidāts Andris Šuvājevs, uz cilvēktiesību komisiju, uz tautsaimniecības komisiju, šajās komisijās. Tie ir daudz skatieni, bet ja mēs runājam jau tā reāli par to, vai esat arī parunājuši ar parlamenta biedriem, ar citu partiju biedriem, cik tad liels atbalsts varētu būt, nu, teiksim, Andrim Sprūdam, tiešām viņš ir labs kandidāts uz šīs komisijas vadītāja amatu. Jā, šī Saeima ir savos atsevišķos pirmajos lēmumos pierādījusi spēju sadarboties. To mēs redzējām prezidenta ievēlēšanā. Mēs ceram, ka, nu, ņemot vērā arī, ka šis lēmums tiek plānots kā viens lēmums arī deputāta deleģēšanai darbam komisijā, ka līdzīgā veidā, tādā sadarbība vērstā veidā, tā skaitā respektējot potenciālās opozīcijas partiju, nu, teiksim, demokrātiskās tiesības būt pārstāvētiem komisiju vadībā, ka līdzīgā veidā šodien un rīt, kad notiks šīs pirmās komisijas sēdes Saeimas sekretāra vadībā, nu, tad arī tiks izvēlēts komisiju vadību. Šeit mēs nerunājam tikai par komisijas vadītāju, tad mēs runājam arī par vadītāju biedriem, par komisijas sekretāriem. Protams, mums ir svarīgs arī jautājums, kas jau tiks risināts komisija iekšienē, ir apakškomisiju izveide. Mums ir vairāk, teiksim, pretendenti, vairākas idejas par jaunu apakškomisiju izveidi. Piemēram? Piemēram, valsts pārvaldes efektivizācijas jomā, kur atkal mums ir ļoti spēcīgs kandidāts, Skaidrīt Ābrama, kas noteikti varētu vadīt šādu apakškomisiju un, protams, arī savu bagātīgo pieredzi likt lietā, nu, lai tad palīdzētu arī uzlabot valsts pārvaldi, ņemot vērā, kad arī valdības veidošanās procesā, protams, šis jautājums ir vairāk aktualizēts. Jā, nu, valsts pārvaldes uzlabošanai, starp citu, valsts kancelē izstrādājuši nu pat jaunu plānu, kam vakar noslēdzās sabiedriskā apspriešana. Esat iepazinušies ar to, ja jums ir plāni mainīt valsts pārvaldi? Konkrēti ar šo ziņojumu es personīgi vēl neesmu iepazinies, jo lielāko daļu laika vismaz vakar pavadīju iepazīstoties ar valdības deklarācijas mēlnrakstu, kas, protams, arī ir ļoti, ļoti nozīmīgs temats, kas tiešā veidā ietekmēs to, cik efektīvi jaunajā koalīcijā, jaunās koalīcijas vadībā darbosies arī valsts pārvalde. Skatoties no iespējamā kā savulaik koalīcijas dalībnieki, tagad, nu, tomēr opozīcijā palikušā spēka pārstāja puses, kā tad izskatās tas deklarācijas teksts pašlaik? Jā, viņš ir garš. Tas ir droši vien viens tāds acīmredzams rakstura lielums. Man patīk Krišāņa Kariņa šis akcents uz ekonomikas transformāciju.
Katrā ziņā tas ir pareizs un ļoti, nu, teiksim, tematiski precīzs uzstādījums. Tas ir tas, kas Latvijai ir vajadzīgs. Bet, diemžēl, mūs nepārliecina tas piedāvātais instrumentārijs. Nu, ja mēs paskatāmies, teiksim, par lielām transformācijām, Mārtiņš Luters pirms 500 gadiem pie Vitenbergas baznīcas durvīm pienagloja 95 tēzes. Krišāņš Kariņš vakardien pie Rīgas pils durvīm pienagloja 395 tēzes. Pārāk daudz? Nu, tas jebkurā gadījumā liecina par to, ka šis dokuments ir ļoti izplūdis. Un tur tas, kas mums nolasās pēc tāda pirmā melnrakstu lasījuma, ir tas, ka nu, tur tomēr pietrūkst šī fokusa. Tur ir skaidrs, ka, tas, ka šis dokuments ir tāds zamākā kopsaucēja meklējums starp trīs partijām, kurām nereti, kā mēs redzējām arī koalīcijas veidošanās sarunās, tās domas atšķirās. Tur ir ļoti spēcīga arī, teiksim, tāda ministriju funkciju aprakstu komponente, un tas viss kopā veido šo gandrīz 400 punktu masu, kas, protams, turpinās attīstīties, bet kurā, diemžēl, mēs redzam, ka nu, ir tur tāds saudabīgs zirgu deķis no dažādu partiju prioritātēm, un tas kopējais vadmotīvs, nu, tur pietrūkst. Lai gan tajā preambulā, kas izskatās, ka ir tā, nu, tā sadaļa, kur Krišāns Kariņš, ticamāk, ir pats arī iesaistījies, tur ir viņa rokraksts redzams, kas arī simpatizē šī sadaļa, bet tālāk visā šajā garajā dokumentā ir ļoti daudz lietu, kas tur iztrūkst. Bet tur ir par daudz nekā valstī šobrīd būtu attīstībai tad, nu, fokusēti vajadzīgs, vai tur ir vairāk nekā būs iespējams aptvert reāli skatoties no dažādu politiku? Es teiktu, gan. Ir tas, ka, teiksim, nu, ir tāds disbalanss. Ir atsevišķas jomas, kas ir izvērstas ļoti dziļā detalizācijā, piemēram, veselības joma, kultūras joma, ir jomas, kurā ir būtiski trūkumi. Prezidenta kungs jau ir norādījis uz izglītības jomas trūkumiem. Nu, mēs papildus redzam mūsu analīzē, nu, ka, piemēram, ja mēs runājam par ekonomikas transformāciju, tad es arī skatos kā ekonomists, nu, tad tomēr aktīva, mērtiecīga, prioritātes definējuša industriālā politika būtu pamats šādai ekonomikas transformācijai. Bet mēs redzam, ka, diemžēl, teiksim, netiek piedāvāti kādi jauni radoši instrumenti, kā valstī specializēties, tā skaitā uz augstas pievienotās vērtības eksporta, gan preču, gan pakalpojumu ražošanu un pārdošanu ārvalstu tirgos. Mēs redzam, ka ir daudz deklaratīvu frāžu, bet nav šīs konkrētības. Tāpat arī, teiksim, nu, fiskālās politikas sadaļa, vismaz mūsu lasījumā, nu, nolasās kā no tādas fiskālās konsolidācijas rokas grāmatas, kas mūsu izpratnē nav savietojama ar to, ka ekonomika šobrīd ieiet recesijā, un attiecīgi šis investīcija impulss, lai neielaist ekonomiku dziļākā lejupslīdē, ir kritiski nepieciešams. Šis nav brīdis, kad domāt par to, kā apcirpt valsts izdevumus. Te neiet runa par to, ka izdevumiem jābūt efektīvākiem, bet par to, ka ekonomikai ir jādod, teiksim, pieprasījuma pusē ir jābūt papildus impulss, lai mūsu ekonomika neieiet tādā, nu, nosacītā sasaluma fāzē. Diemžēl, un to jau mēs iepriekš konstatējām, nav šī fokusa, piemēram, uz valsts kapitāla sabiedrību pārvaldību. Reformu. Mēs ļoti cerējām, ka šīs nozara valsts kapitāla sabiedrības, ka viņu pāraudzību varētu nodot patiešo premjera pāraudzībā, ņemt ārā no nozara ministrijām. Nu, mēs redzam, diemžēl, ka tas nav noticis. Vēl viena pēdējā lietiņa šajā kontekstā – Rīgas teritorijas plānojums. Valdības deklarācijas melnrakstā ir plaša sadaļa par investīciju piesaisti. Bet viens lēmums, kas varētu, nu, faktiski momentāli attaisīt slūžas, nu, vairāk nekā 100 miljonu investīciju ieplūdē Rīgā, nav pat pieminēts. Ko mēs ļoti ceram noteikti, ka par Rīgas jautājumu neaizmirsīs šī tiešām apjomīgā dokumenta ietvaros. Tas ir kā tāds karsts kartupels bijis jau krietni ilgu laiku un patiešām ārkārtīgi būtisks tieši investīciju ienākšanai Latvijas galvaspilsētā un galu galā, lai tad Rīga nezaudē to savu statusu, kas iepriekšējā gadiem tai ir bijis. Teiksim, paldies par sarunu šorīt un lai izdodas parlamentārā procesa drēbi iepazīt visās detaļās pietiekami operatīvi un ar pilnu jaudu, kā Smiltēna kungs izteicies, jau iespējams sākot no šodienas.